Sveiki! Dien. Šī ir Latvijas PEN saruna ar tādu vadmotīvu, vai drošāk ir neuzrakstīt cenzūra un pašcenzūra mūsdienu literatūrā. Un droši vien, ka viens no tādiem varbūt maldīgiem priekšstatiem, kas pastāv saistībā ar cenzūru, ir tāds, ka cenzūra eksistē tikai autoritāros režīmos, un demokrātijā cenzūra ne tikai nepastāv, tā ir aizliegta, tad mums par to nebūtu īpaši jāraizējas, bet, lai gan autoritāros režīmos, protams, cenzūra tiek īstenota ar daudz skarbākām metodēm, skarbākiem līdzekļiem. Nav tā, ka demokrātiskās sabiedrībās tā neeksistē, un tieši tāpēc, ka mēs atrodamies relatīvi daudz drošākā situācijā, mums būtu par pienākums un uzdevums ļoti svarīgi par cenzūras dažādajām izpausmēm un dažādajām sejām arī daudz un skaļi runāt. Un varbūt tas tāds izaicinājums, kas piemīt tieši cenzūras izpausmēm demokrātiskā sabiedrībā, ir tāds, ka tā kā nekas ar likumu nav tieši aizliegts, vai vismaz gandrīz nekas, tad tos cenzūras gadījumus, tad, kad viņi parādās, nevienmēr ir tik viegli atpazīt, identificēt un arī saprast, kā uz tiem vajadzētu reaģēt. Un, protams, ka pēdējos gados visā pasaulē, bet arī Eiropā, sāsinoties kara draudiem, kas, protams, nes sev līdzi arī dažādas citas izpausmes, kā populisma ideju izplatību, dezinformāciju un galēji labējas idejas. Pirms, ka dažādu politisku spēlētāju, citu spēlētāju mēģinājumu vārda brīvību dažādos veidos ierobežot pastiprinās, un tas noteikti tuvākajos gados notiks arvien vairāk, un arī Latvija noteikti skars tikai vairāk un vairāk. Taču, ja par šiem tādu procesu sāsināšanos varētu domāt kādu pēdējo 4, 5, 6 gadu laikā, tad, raugoties uz kultūra telpu un arī literatūras telpu Latvijā, tās stāsts vai tā saruna par cenzūru ir notikusi jau pirms tam, noteikti pirms 2022. Vai 2020. gada, vismaz cik es atceros, savā pieaugušā vecumā sekojam līdz kaut kādiem procesiem, laiku pa laikam ir kaut kādi tādi skaļāki gadījumi, kas izskan publiskajā telpā. Droši vien tāds varbūt pēdējo 10 gažu latviešu literatūrā nosauksim to par negrandiozāko, varbūt tādu skaļāko kaut kādā ziņā cenzūras gadījumu. Tas noteikti bija tiesas process, kas tika vērsts pret mēnešrakstu Karoks un Rihardu Bargo un portālu Delfi saistībā ar Rihardu Bargo tankām. Un tad vēl viens gadījums, kas nāk prātā, ir 2015. gadā tāds notikums, kas arī izraisīja plašu rezonanci publiskajā telpā, ko noteikti arī daudz no jums atceras, un Agnes noteikti atceras, kas ir situācija, kurā Āgenskalna valsts ģimnāzijas literatūras skolotāja Iveta Ratinīka dod saviem skolēniem mācību materiālus, kuros ir iekļauts Agneses Krīvetes dzejoles O. Un tas izraisa tādu plašas diskusijas. Tur iebildumi laikam ir pret, galvenokārt pret vārdu salikumu bļaģi svētīgi. Un tad plaši par to tiek runāts, vai ne tikai par to, vai tā kā tas ir pieņemami skolēniem vidusskolā šādu tekstu lasīt, analizēt, aplūkot, bet arī, protams, par to, vai dzejnieki vispār drīkst tādus vārdus lietot, vai tā ir dzēja, kas ir dzēja. Un skaidrs, ka šajās sarunās, kas ļoti tipiski šādiem publiskiem cenzūras gadījumiem, iesaistās arī cilvēki, kurus citkārt literatūra neinteresē un kuri literatūru nelasa. Un 2015. gads ir cenzūras ziņā Latvijā diezgan zīmīgs, jo tajā pašā gadā pēc plašām diskusijām sabiedrībā tiek pieņemti grozījumi izglītības likumā, kas ir plašāk pazīstami kā likumības grozījumi, un kas tiek pieņemti tāpēc, ka atkal kādam rodas iebildumi par to, ka skolā varētu tikt lietot mācību materiāli, kuros tiek pieminētas kvīru identitātes un kvīru seksualitāte. Un, protams, ka arī tas ietekmē ne tikai bioloģiju vai veselības mācību, bet arī daudz ko citu, citas sarunas, tostarp arī literatūras stundas un kaut kādā ziņā ietekmē arī to, ko tad skolēni var lasīt un par ko ar viņiem ir pieņemams sarunāties un par ko nē. Un ir pagājuši 10 gadi. Es tieši gatavojoties šai sarunai to kaut kā ļoti skaidri sapratu, ka neviens šos grozījumus, kur ir ļoti konservatīvi, ļoti regresīvi kaut kādā ziņā nav atcēlis. Un arī nešķiet, ka šobrīd grasītos atcelt. Un, jā, tas kaut kā ir diezgan satraucoši. Un tad varbūt pārlacot
kaut kādam laika periodam. Arī pēdējos gados mums ir vairāki tādi publiski cenzūras vai cenzūras mēģinājumu gadījumi, kas ir pievērsuši sabiedrības uzmanību, un tie visi varbūt nav bijuši saistīti tieši ar literatūru, bet kultūru plašākā kontekstā. Viens no tiem, kas nāk prātā, ir tāda ļoti asā sabiedrības vēršanās pret mākslinieci Gunde Gebeloni 2024. gada pavasarī, kad daļai sabiedrības nepatika cūku komiks, un tad pēc tādas mobbinga kampaņas sabiedriskais mēdījis arī pieņēma lēmumu šo komiksu no savas tiešsaistes vietas izņemt, kas arī ir diezgan satraucoši, jo tas sūta vēstījumu arī citiem, ka principā atliek tikai vērst kaut kādu agresīvu kampaņu pret mākslinieku vai pret sabiedrisko mēdīju vai pret citu kultūras mēdīju, un ir iespējams panākt, ka kaut kāds mākslas darbs vai kaut kāda ideja principā tiek izstumta no publiskā diskursa. Tad, protams, arī pret Kristiāna Brektas darbiem ir bijuši iebildumi, un varbūt atgriežoties pie literatūras, būtu tāds pēdējais ļoti nosacīts skaļais gadījums bija vēršanās pret tulkotāju Signu Višku un viņas tulkoto vācu mākslinieku un aktīvistu darbu Tur lejā, kas ir bērniem. Viņiem saprotamā veidā, vai vecumposmam atbilstošā veidā runā par ķermeni un ķermeņa robežām. Tos ir pieminot arī dažādas dzimtas identitātes, un arī tas izraisīja daudz agresijas, un tos ir arī vēršanos policijā, gan no pašas tulkotājas, kur saņēma draudus, gan arī no cilvēkiem, kam šis darbs nepatika un kuriem šķita, ka būtu nepieciešams panākt, lai to izņem no tirdzniecības. Un tad mēs varam redzēt, ka apgalvojums, ka cenzūra vai tās mēģinājumi nepastāv, ir diezgan, nav pamatums tādu izdarīt, jo pat tādu publiskajā telpā redzamu gadījumu šeit tad ir. Bet tad ir arī tādi, kas paliek pelēkajā zonā, par kuriem mēs varbūt neuzzinām, kuri publiskajā telpā neizskan, jo tie varbūt nav tik skaidri vai tik skaidri identificējami, un kad varbūt autoriem arī pašiem ir šaubas, vai tā tiešām ir cenzūra. Piemēram, redaktors palūdz no raksta recenzijas vai esejas izņemt kādu rindkopu, un nav līdz galam skaidrs, vai tas ir tāpēc, ka tā rindkopa tiešām ir lieka, vai par garu, vai tāpēc, ka tur, piemēram, ir pieminēti kvīri, Palestīna vai citas jūtīgas tēmas, un mēs to līdz galam nezinām. Un ar pašcenzūru iespējams ir vēl sarežģītāk, proti, ka autori dažkārt varbūt nolemj par kaut kādām tēmām, problēmām vai jautājumiem nerakstīt vai neatvērt sarunu, un nav varbūt tik viegli atšķirt, vai tās ir bailes vai satraukums par to, ka tēma ir sarežģīta vai emocionāli smaga, vai varbūt tās ir bailes no tā, ka auditorija to nespēs dzirdēt vai būs kaut kādā mērā netik atsaucīga. Un šis ir tas aspekts, ko es jau pieminēju, kas ir tas cenzūras grūtā identificēšana sabiedrībā, kur varbūt šķiet, ka cenzūra vispār neeksistē, bet vienlaiks arī šie pelēkās zonas gadījumi ir svarīgi, un viņi ir diezgan cieši saistīti ar tiem iepriekšējiem, kas nonāk publiskajā telpā, jo tas veido fonu tam, kā mēs rēģēsim, tad, kad kāds mums, piemēram, palūgs kaut ko nerakstīt vai kaut ko neteikt. Un par šiem un citiem cenzūras un pašcenzūras aspektiem mēs šodien parunāsim izvērstāk. Un mans sarunbiedrs šodien ir dzejniece, publicistu un māksliniece Agnese Grīvada, dzejniece un interneta žurnāla Satorī redaktore Agnese Radziņa, un dzejniece un žurnāla Strāva redaktore Latvijas Pēnu valdes locekle, un arī lūdzu, lai pieminu, kas strādā muzejā un dara visu. Anna Auziņa. Es esmu Katrīna Rudzīte. Es gribu jums sākumā pajautāt, kā jūs vispār saprotat to, kas ir cenzūra, kā jūs to uztverat, un es gribu šim jautājumam pievērsties no tādas perspektīvas, ka pēdējos gados ļoti asas diskusijas un debatas publiskajā telpā, tostarp arī Latvijā un arī kultūras un literatūras telpā, ir par to, vai mums būtu nepieciešams ņemt vērā aicinājumus
runājot par marginalizētām sabiedrības grupām, piemēram, nelietot jēdzienus vai terminus, kas ir aizskaroši, noniecinoši, novecojuši, kaut kādā veidā identitātes degradējoši. Un tad ir tā daļa, kur saka, ka tieši tā ir cenzūra un ka tas ļoti nāk par sliktu vārdu brīvībai. Un arī ir arī kultūras vidē cilvēki, kur saka, ka naidaruna ir kaut kāds iestāšanās pret naidarunu, ir cenzūra un vārdu brīvības ierobežojumi. Un jā, ka politkorektums ir jaunā cenzūra. Šādu frāzi es esmu dzirdējusi vairāk kārt nākam no dažādiem cilvēkiem. Un tajā pašā laikā, piemēram, PEN harta, kas ir dokuments, kas iestājas par literatūras vārdu un izteiksmes brīvību, un kas sākas ar vārdiem literatūra nepazīst robežas, vienlaikus arī ļoti skaidri pasaka, ka autora brīvība nozīmē labprātīgu apņemšanos sevi ierobežot, neizplatot melus, naidīgus izteikumus, arī ļaunprātīgi neizmantojot preses brīvību. Un harta šādu vēstījumu tiek izveidota pēc Otrā pasaules kara, kad atklājas, ka PEN biedru vidū ir bijuši arī nacistu atbalstītāji, un ja līdz tam PEN iestājas par autoru brīvību, kas ir neatkarīga no jebkāda politiskā konteksta, tad šis Otrā pasaules kara gadījums rada precedentu, uz kuru ir jārēģē. Jo tiek saprasts, ka tāda pilnīga brīvība, kuru neierāmē nekādi ētiski principi, var izrādīties ļoti bīstama. Jā, kā jūs saprotat to, kas ir cenzūra, un kāds varbūt atšķiras no tā, kas ir vienkārši kaut kāda sociāla vienošanās, censties ar savu darbu nenodarīt pāri citām grupām? Es domājot par šo diskusiju, es paskatījos Raimonda Brieža pētījumā par cenzūru, kas iznāca 2010. gadā. Un es saprotu, ka tāda cenzūra ar nosaukumu cenzūra šeit pēdējo reizi bija kā pirms brīvas Latvijas, tad, kad šeit bija cara Krievija un Rainis un Aspādī, piemēram, saskārās ar cenzūru. Tiešā, kas arī tiešām tika dēvēta par cenzūru. Un turpretī jau pat padomju laikā tika uzskatīts, ka cenzūra nepastāv, bet mēs visi zinām, ka cenzūra pastāvēja, ka bija galvenā literatūras pārvalde, kas pieņēma lēmumus, bet tā nebija vienīgā. Un tad arī izdevniecībās un preses izdevumos bija ļoti garš ceļš. Teksts bija vairākas reizes jāapstiprina, lai nedod Dievs kaut kas netiktu izlaists cauri bez cenzūras. Un tad arī cilvēki, kas uzņēmās atbildību, bieži vien arī riskēja to palaižot cauri. Un tagad ir salīdzinoši daudz vieglāk. Mums tagad šķiet, ka mums patiešām cenzūras nav, un šķiet, ka to arī jau tagad norādīja, ka vienlaikus ir daudz grūtāk atpazīt tos cenzūras mehānismus, ka tie ir anonīmi, tie ir internalizēti. Bieži vien cilvēki arī to neapzinās, ka notiek cenzūra. Un arī daudziem arī ir ļoti grūti atšķirt šo sociālo vienošanos, kādu nesāpināt ar saviem izteikumiem no cenzūras, kas tiešām vēršas pret vārda brīvību. Un, piemēram, pirms pāris gadiem arī bija žurnāla Domuzīme rīkot diskusijas, starp citu, par sabiedrības integrācijas fonda projektu Nauda, kā norisinājās, kuras galvenā doma ir, ka latviešu valodā ir pilnīgi okei saukt neģerus par neģeriem, ka latviešiem tas nav aizvainojoši, un tāpēc, ka visā pasaulē šis vārds tagad tiek uzskatīts par apvainojošu un netiek lietots, bet latviešiem tiesības lietot šo vārdu pieder pie latviešu valodas tradīcijas. Tāda bija tā doma šai diskusijai. Es nepiekrītu, es domāju, ka ja ir grupas, kas negrib, lai viņus
dēvē kādos vārdos. Protams, arī visās grupās ir atkāpes, tāpat kā, ja ebreji lūdzu nesaukt sevi par žīdiem, vienmēr atradīsies daži ebreji, kur teiks, ka lūdzu sauciet mūs par žīdiem, tas ir labāk. Bet kopumā, ja ir tā vienošanās notikusi, ka grupa lūdzu sevi saukt kādā citā vārdā un nesaukt noteiktā vārdā, tad es nedomāju, ka tā ir cenzūra, ka mēs to respektējam. Un vienlaikus, protams, ka literatūrā ir ļoti daudz leksikas slāņi, kas var būt grāmatās. Un es domāju, ka, teiksim, ja no grāmatām mēs kādus vārdus izņemam, ka tā tomēr varētu arī būt cenzūra. Un tas risinājums vai tā robeža man šķiet, teiksim, ko var noteikt, ka tu vari ielikt šo vārdu varoņu mutē, bet ka varbūt ka autoram nevajag viņu lietot no autora teksta. Bet to ir ļoti grūti noteikt, tā ir ļoti, ļoti smalka robeža. Es uzskatu, ka varoņu leksikas slāņi var būt ļoti daudzveidīgi. Ka tur varbūt arī nav jāiejaucas. Kad es rediģēju žurnālā Strāva rakstus, tad arī tas tā kā ļoti smalki uz izjūtu iet. Mums nav tāda autora, kas raksta neķeršt parasti, bet es pati esmu vienā stāstā šo vārdu lietojusi, bet tā kā no varoņu mutes. Maz piebildi, es nesen spēlēju spēli Alias. Agata šeit arī ir, kas piedalījās, un izrādījās, ka Aliasā ir vārds nēģeris, kā viens no vārdiem, kas ir jāatmiņ. Tas bija pārsteigums. Es varētu paturpināt, varbūt Annas domu. Man liekas, tādai neapšaubāmai cenzūrai tur ir jābūt klātsošām kaut kādām varas attiecībām, vai ne, kuras vai to atzīst, ka viņas ir vai nolīdz, vai nespēj identificēt. Bet man liekas, ka, piemēram, sabiedrībai ir tiesības diskutēt par mākslas darbiem, bet cenzūras mehānisms iestājas tajā brīdī, kad kaut kādas institūcijas, cilvēki vai citi mehānismi, kuriem ir tā kā vara to noņemt no kaut kādas redzamības, izlemj to izdarīt. Bet arī šajā konkrēto vārdu lietojumā, arī praksē, protams, ir dažādi piemēri. Arī mums Satorī ir bijuši autori, kas paši pārstāv kaut kādas marginalizētas grupas, izmanto leksiku, ko mēs tā uzskatām savās redakcionālajās vadlīnijās varbūt par nepiemērotu. Viens no tādiem gadījumiem nesen bija arī, manuprāt, raksts par darbu no mājām, un tad mēs vienkārši vienojāmies, ka, piemēram, autora profilā tas var palikt, bet rakstā, lai beigās nav tā, ka vienīgais, ko par šo rakstu kāds runā, ir tas, ka tur ir izmantot varbūt sāpinoša valoda. Rakstā mēs vienojāmies ar autoru, ka mēs to valodu tomēr nomainīsim. Tātad, tur arī pēc situācijas ir kaut kā jocīgi, kā cilvēkiem, kuri paši pārstāv kopienas, aizrādīt, ka tas var kādu sāpināt. Tu nostājies tādā pozīcijā, kur tu it kā māci kādam, kā runāt par sevi, kas nav līdz galam arī ok. Bet, ja arī, piemēram, kaut kādi cilvēki tur stingri iebilst paši par sevi runājot, izmantot novecojušu leksiku, es nezinu, vai mēs varētu pateikt tagad, ka to totāli nevar darīt. Man liekas, tā ir tā atšķirība, ka tad, ja kopienas iekšienē cilvēki par sevi var lietot kādus vārdus vēlas, bet tas drīzāk ir tās attiecības to, kā par viņiem runā citi, kur šai grupai nepieder, bet, protams, tā ir daudz sarežģītāka situācija, ja runa ir par publikāciju, un nevis vienkārši par kaut kādām izvēlēm mūsu ikdienas sadzīvē. Mums bija līdzīga sajūta, kā autora profilā ļoti ok, bet varbūt tādā plašākā diskusijā mēs varam pieturēties pie kaut kādām vadlīnijām vai ne. Es gribētu, pirms mēs aizējam uz visām pelēkajām zonām un redakcijas principiem, kas, manuprāt, ir kaut kas cits nekā cenzūra. Es gribēju piedāvāt vienkārši ļoti juridiski, tiesiski atgriezties tajā, kas tad cenzūra ir, kas ir aizliegts, starp citu, ar Satversmes 100. pantu. Un tas ir saistīts tieši ar valsts kontroli pār plašsaziņas līdzekļu saturu.
šī situācija, un šādā ziņā ir salīdzinoši maz, kas no minētajiem piemēriem jau varētu varbūt tiešā formā kvalificēties kā cenzūra. Man liekas, laikam, man personiski pašai domājot, šķiet svarīgi tā kā atgriezties pie šī ļoti tā juridiskā šī termina izpratnes, jo, kā jau Katrīna pieminēja, vārds cenzūra var tikt arī lietots kā politisks ierocis, vienkārši, lai stātos ideoloģisks ierocis, lai vērstos pret politkorektumu un citām vajadzīgām, apsveicamām vērtībām. Un šī cenzūra, kas ir valsts iejaukšanās plašsaziņas mēdīju saturā, es par to domājot, tīrā veidā varbūt, ka no piemēriem, un es riskēju kļūt ļoti nepopulāri ar šo piemēru, bet var cikot, Latvijas valsts plašsaziņas līdzekļu padome ir pieņēmusi lēmumu vairs nefinansēt plašsaziņas līdzekļu saturu krievu valodā. Un tagad es nezināšu, nemācēšu citēt tieši arī to likumu, bet kad Latvijā vairs netiek publicētas, netiek izdotas grāmatas krievu valodā. To varētu nosacīt, saukt par cenzūru, kur notiek, ja ne tieši kaut kāda veida iejaukšanās tajā, kas un kādā valodā un kādu vārdu var parādīties publiskajā telpā. Un, protams, ka šī situācija ir kļuvusi ļoti tāda dramatiska saistībā ar pilna apjoma iebrukumu sākšanos un draudu no austrumu robežas pieaugumu, kur tā kā nacionālo drošības apsvērumu dēļ ir tikuši aizliegti dažādi Krievijas plašsaziņas mēdīji, bet, manuprāt, liekts trešdaļai valsts iedzīvotājus saņemt pārbaudītu tā kā korektu saturu savā dzimtajā valodā, kā jau tu teici, tajā īstajā sarunā, kas mums bija, ka tas iespējams rada vēl lielāku apdraudējumu valsts drošībai, jo tad viņi šo saturu varbūt patērēs no citas naidīgas lielvalsts avotiem. Bet, man par cenzūru gribētos domāt šādā makropolitiskā veidā. Tu neuzskati, ka, ja tev kāds lūdz nelietot kādus terminus, ka kāds tev mēģina cenzēt? Es ar šo kādu domājot, kurš ir šis kāds? Jā, droši vien, ja, piemēram, mēs runājam par N-vārdu, ja tu modelē situāciju, kur tu tādu nedarītu, bet, vai citu līdzīgi aizskarošu vārdu, tu par kādu grupu to lietot, un es nezinu, tev kāds norādīt internetu komentāros, ka šis vārds ir konkrēto grupu aizskarošs, vai tev liktos svarīgi iebilst, ka tu vari lietot tādu vārdu. Tā, protams, ļoti situācija. Iztēlos citu vārdu. Jā, es laikam negribētu vispār lietot vārdu cenzūru šajā gadījumā. Manuprāt, šeit ir runa par vērtību sadursmi, par atšķirīgu, teiksim, politisko spektru, ko mēs pārstāvam kā sabiedrība. Un, tā kā es sevi vairāk uzskatu pie radikāli kreisā gala, kas aizstāv iekļaušanu un tā kā cieņu pret pilnīgi visām sabiedrības grupām un īstenībā pat vēl tālāk aizejot uz ētiski un garīgajiem principiem, kas ir tā kā pamatā šim manam uzskatam. Varbūt, ka es pat būšu pirmā, kas aicinās, bet, protams, ka ir kaut kādas konservatīvākas vērtības pārstāvošas sabiedrības grupas, kuriem gribās par to padiskutēt, bet, manuprāt, tā ir vienkārši politiskā debate šādā gadījumā. Droši vien, ka šis jautājums kaut kādā mērā izriet no iepriekšējā, bet varbūt mazliet atgriežoties pie literatūras,
vai nonākot tur. Kā jums liekas, vai brīvība rakstīt visiem autoriem nozīmē vienu un to pašu? Un te atkal mēs varam domāt par to, ka, ja mēs salīdzinām, piemēram, Latviju ar kaut kādu, teiksim, Krieviju vai citiem autoritāriem režīmiem, tad skaidrs, ka mums brīvība rakstīt nozīmē kaut ko pilnīgi citu nekā situācijā, kur cilvēks zina, ka tam būs kaut kādas, tam var sekot, teiksim, ieslodzījums vai tiešām nopietnas represijas, bet iztēlojoties nosacītu tādu situāciju, kurā mēs pieņemam, ka mēs it kā varam rakstīt visu, ko mēs vēlamies, bet jā, kādas varbūt perspektīvas vai kaut kādi sociāli, politiski faktori, ja tādi ir, tomēr to, ko kādā veidā ietekmē, vai mums visiem tas nozīmē vienu un to pašu. Varbūt tas ir ļoti neskaidri formulēts jautājums. Vai jūs ir kādas pārdomas šajā kontekstā? Man šķiet, ka tas nenozīmē visiem vienu un to pašu, jo, kā Agnese Krivelde tikko teica, ka ir dažādi gan politiskie, gan ētiskie priekšstati cilvēkiem. Līdz ar to katram ir citāda izpratne. Bet vienlaikus arī tu skāri arī to, ka dažādās zemēs, dažādos režīmos tas ir dažādi. Es pagājušajā gadā biju uz 5 protestiem, un tie visi bija droši, es jutos apsargāta. Un es arī varu publicēt, ko es gribu. Es apzinos, ka tas nav pašsaprotami, bet man arī šobrīd manā zemē nav daudz par ko baidīties. Bet mēs arī redzam, ka blakus cilvēki var tikt nogalināti. Ļoti daudzās zemēs par savām brīvajām izpausmēm. Agnese? Es arī piekrītu Annai, ka visiem šī brīvība rakstīt nenozīmē vienu un to pašu. Man liekas, ka kopumā rakstīšana ir kaut kādā ziņā soli priekšā varbūt tiem formātiem ar to, ka principā uzrakstīt jau kaut ko, tur vajag diezgan maz resursu salīdzinoši. Nezinu, tur uzvest izrādi vai kaut kā. Tas paņem, tas tāds komandas darbs. Kā rakstīt var viens pats teorētiski, arī to nepublicēt. Es ticu, ka tādā ziņā rakstīšana ir pieejamāks, varbūt kaut kāds mākslas izpausmes veids nekā citi, bet tu varēsi oponēt, varbūt man tur Nē. Jā, un caur to kā darbība, protams, bet es zinu, ka pastāv dažādi scenāriji, kuros tāda arī rakstīšanas brīvība var tikt apšaubīta. Tāds viens, kas man nāk prātā, pirms dažiem gadiem es izgāju apmācības, kā būt par brīvprātīgo ieslodzījumu vietās, kuras tajā gadā izgāja arī Laura Vinogradova, kur daudz ilgāk to beigās arī darīja par mani. Un viņa vadot šīs radošās rakstīšanas darbnīcas, saskārās ar tādu problēmu, būtībā, ka tad, kad cilvēki pamat ieslodzījuma vietu, viņi mantas pārbauda arī visus šos uzrakstītos tekstus, līdz galam viņi nevar teikt, ka var rakstīt visu, ko grib vai ne, nodarbībās. Tas nav tikai par to, arī citos kontekstos, līdz galam jau uzrakstīt jebko un par to nesaņemt nekādas sekas, tas nav iespējams droši vien nekur, ja to ņem tādā tvērumā. Bet noteikti, kopumā es teiktu, ka literatūra ir caur šo salīdzinoši pieejama, ka tur nevajag komandu vai kaut kādu uzbūves principu, lai tu vispār būtu pamēģinājis rakstīt. Es vēl gribēju papildināt šo literatūras no vienas puses privileģētību un no otras puses varbūt
pat arī diskriminācijas starp citām mākslām, jo literatūra ne tikai tur raksti viens, bet literatūra arī ir drošāk noslēpt, jo mūsu laikos ir mazāk cilvēku, kas lasa grāmatas. Piemēram, ja Brekte uzšņauj uz sienas zīmējumu, vai ja Daugavpilī igauņu mākslinieks izstāda savus darbus, kurus tu nepieminēji, bet kas arī viens no tādiem cenzūras gadījumiem, ko lika novākt, ka tā ir visiem redzama vizuālā māksla, un līdz ar to ir daudz lielāka iespēja, ka būs sabiedrības locekļi, kas iebildīs pret šo mākslu, kamēr pret rakstīt vārdu iebildīs visdrīzāk tad, ja tas būs nopublicēts bērniem domātā grāmatā, jo tā ir tā kā vēl viena tāda sensitīva. Vai skolu programma. Jā, vai skolu programma, jā. Tieši tā. Jā, es īstenībā tieši par to pašu iedomājos, ka literatūra kļūst par arvien tādu ekskluzīvāku un marginālāku kultūras produktu, ko patērē ļoti, ļoti maz cilvēku. Kaut kādā ziņā var rakstīt pilnīgi visu, un runājot par rupjiem vārdiem, es nezinu, Inga Ābele un Norikstena, tā kā jau pirms bija notika skandāls par manu dzejoli, visus šos vārdus un vēl daudz vairāk stāvos var izlasīt Latvijas dzejas un prozas klasikā, vai ne? Skandāls bija saistīts tikai ar šo ka tas pēkšņi kļuva ieraugāms kaut kādu iemeslu dēļ. Un vispār arī par literatūru ir arī tā, ka, ja tie ir vārdi, bezmazliet tas tiek vairāk uztverts kā kaut kas abstrakts un kā kaut kas mākslinieciski dekoratīvs, nekā, ja tas ir, piemēram, jebkura citas formas izpausmes, kas kaut kā, jau minētais Brekte un, ir arī, kaut kā liekas, tie ir vārdi, un tā ir abstrakcija, un tā jau nav politika, tas jau uz mums neatiecas tieši, vai ne? Tā kā to tiešo attiekšanos var panākt ar kaut kādiem citiem līdzekļiem daudz labāk. Kas ir no vienas puses man šķiet arī skumji, tātad, ja literatūras jomā pastāv zinām visatļautība, man ir dažreiz skumji par to, ka rakstnieki un dzejnieki tik maz izmanto šo privilēģiju, lai risinātu kaut kādas, lai pievērstos nopietni kaut kādām ļoti sarežģītām un nērtām tēmām. Ka tā būtu platforma, kur tā tad viss ir atļauts un neviens to nerediģē. Man joprojām gribētos runāt par atšķirību starp cenzēšanu un rediģēšanu, bet nezinu, cik tas ir palīdzīgi. Šis ir tāds aspekts, par ko es arī dažkārt domāju, un varbūt tieši tāpēc man gribas pievērsties cenzūras vai pašcenzūras tēmai. Protams, tas nav juridiski korekts termins, bet droši vien kaut kādas iezīmes mēs tomēr varam saskatīt, jo, protams, ka īpaši PEN kontekstā un saņemot e-pastus regulāri no PEN International par to, ar ko rakstnieki saskaras citās valstīs, un viņi turpina rakstīt un turpina protestēt un turpina iestāties par savu vārdu brīvību, reāli apzinoties, ka tas nozīmēs, ka viņi būs apdraudēti, ka iespējams viņu ģimenes būs apdraudētas, ka viņi nonāks ieslodzījuma vietās, ka viņi varbūt tiks spīdzināti, un tur vesela virkne valstu, patiesībā iespējams vairāk valstu nekā tādas, kurās tas kāds. Es negribu beigt kaut kādu skaitlisku salīdzinājumu, bet to valstu ir vairāk nekā varētu šķist, vismaz varbūt nekā man agrāk šķita. Tad kāpēc tādā sabiedrībā kā Latvijā mēs vairāk neizmantojam savas iespējas patiesībā rakstīt par jebko, un tādā ziņā es it kā piekrītu tam, ko tu saki, bet vienlaikus man tieši tāpēc varbūt gribas kaut kā šķetināt šo jautājumu un meklēt kaut kādus tos iemeslus, kāpēc tas īsti tā nav. Vismaz dažkārt šķiet, ka nav, ka ir kaut kādi jautājumi, par kuriem kultūras vide ļoti klusa bijusi vai arī literatūras vide. Un šeit es īstenībā ļoti organiski arī nonāk pie savu nākamā jautājumu, jo mums it kā šķiet, ka tā cenzūra nāk no ārpuses.
lielākoties varbūt tas tā arī ir. Proti, ka tie ir vecāki, kam nepatīk, kāds dzējolis ir bijis jālasa viņu bērnam, vai tie ir lasītāji, vai tie ir politiķi. Bet vai nav tā, ka arī mēs viens otru literatūras vidas iekšienē cenzējam, un vai kaut kādā mērā mēs arī nevaram pieņemt, ka tā, tu saki, ka tā nav cenzūra, ka tā ir reakcija, bet kaut kādā mērā arī kultūras platformas, kaut kādas institūcijas, kas darbojas kultūras vidas iekšienē, arī finansējums sniedzēji, arī nosaka to, kādas tēmas ir aktuālas, par kādām vajadzētu rakstīt. Vismaz, ja tie ir kaut kādi pasūtījumi darbu, kuras varbūt netik ļoti, un līdz kaut kādai robežai tas, protams, ir pilnīgi normāli un pašsaprotami, un tā tam arī būtu jābūt. Bet tad ir kaut kādi tie gadījumi, kaut ko palūdz izņemt, neuzrakstīt, formulēt citā tonī. Un tad ir jautājums, kā mēs uz to reaģējam. Es nezinu, varbūt jums ir kaut kāds vēl pārdomas vai piebildes tieši šajā veidā. Vai ir tā, ka cenzūra nāk tikai no ārpuses, vai tā var saukt citā vārdā, tad, ka tāda problemātiska rediģēšana pastāv arī literatūras vidas iekšienē, un ja pastāv, ja jums ir kaut kāda pieredze, vai to vispār tik mazā vidē, kāda ir literatūras vidē, kāda ir Latvijā, ir iespējams kaut kādā sakarīgā, jēdzīgā veidā konfrontēt un par to kaut kā cīnīties. Jo reizēm ir kaut kādas situācijas, un tad varbūt ir sajūta, ka pareizi būtu rīkoties veidā X, un vienlaikus domā vairākus soļus uz priekšu. Es domāju, ka es neesmu vienīgais cilvēks, kam tā ir bijis, ka iznākums varētu būt Y, un šis iznākums Y man varētu būt neizdevīgs kaut kādā tālākā nākotnē, un tur ir kaut kāds tās pretrunas. Jā. Varbūt tikai man ir šādas problēmas. Es varu padalīties ar kādiem arī pozitīviem, bet arī negatīviem finansējumiem, kaut kāda cenzūras piemēra noteikti. Man bija tāds pozitīvs pārsteigums, tā kā pirmo reizi iedziļinoties tam pēc kādu principa ārzemju tulkošanas platformas piešķir finansējumu. Man šķiet, ka tā bija katalāņu tāds Latvian Literature ekvivalents, kurā bija atrunāts, ka viņi nefinansē grāmatas, kurās parādās homofobija vai kāda veida noniecinājums pret vīriem un migrantiem, manuprāt, arī visādām kopienām. Un caur to man pagaidām ir kaut kāda vēl joprojām uzticība kaut kādām tai starptautiskajai telpai, ka tad, ja Latvijā kaut kas riktīgi sajies grīstē, un mēs tā vēl vairāk varētu just kaut kādu mēģinājumu ierobežot tēmas, kuras tiek nestas gaismā, ka parādās kaut kādi tie starptautiskie tomēr rāmji, kuros šīs tēmas vēl var mēģināt vilkt atpakaļ tik ilgi, kamēr mums ir Eiropas Savienības arī finansējuma iespējas un tam līdzīgi. Bet tas, kas ir, protams, mīnus šādiem risinājumiem, kuri ir lieli, tos principā var izmantot tikai lielas institūcijas, jo tur ir kaut kāds milzīgs administratīvs sloks. Un, ja tu esi dzejnieks Latvijā, kuram kāds lūdz izrediģēt ārā kaut kādu svarīgu tēmu, es nezinu, kā tev tas var palīdzēt vai ne. Tas ir kaut kāds risinājums, kas ir pieejams būtībā institūcijām, nevis individuāliem māksliniekiem iespējams. Jā. Bet vēl kaut kādas iekšējās cenzūras. Man arī ir kaut kādas tādas iztēlotas bailes laiku pa laikam, ka ja es kaut ko uzrakstīšu, tad kādam es riktīgi nepatikšu, un viens ir man netraucēsies, negribēs mani publicēt un tā tālāk. Bet es vienmēr sev saku, ka es varu uzrakstīt un nepublicēt. Tas, kas ir sliktākais, manuprāt, neproduktīvākais, ko es sev šādā brīdī varu pateikt, kā nerakstīt vai ne vispār. Bet tad, jautājums, kā tu pēc tam ar kaut kādu savu neērto tekstu esi gatavs sarunāties par to ar citiem. Ja tu neizbēgami gribi, lai kaut kāds izlasa. Droši vien arī jautājums, vai tev vispār ir iespēja par to sarunāties? Jo kaut kādā ziņā tu vari pieņemt lēmumu uzrakstīt, tu vari pieņemt lēmumu publicēt, bet tu netik ļoti lielā mērā vari pieņemt lēmumu, teiksim, cik lielu kaut kādu publisku uzmanību šis teksts saņems vai kādu veidu uzmanību viņš saņems. Bet tad tas kaut kā neparedzam. Jā, un es domāju laikam par tām bailēm, kas ir ļoti interesants. Es pat teiktu, postkoloniāls fenomens, jo mēs nedrīkstam aizmirst, no kurienes mēs nākam. Mēs esam uzauguši tā kā domu kontroli. Daudzi no mums ir dzimuši iepriekšējā autoritārā režīmā.
Tā kā un arī iepriekšējā paudze, kas mūs ir audzinājusi, un tie ir bijuši absolūti baiļu radītas pašcenzūras, tā kā baiļu un apspiešanas radītas domāšanas apstākļi. Un kaut kādā ziņā, raugoties uz Latvijas rakstniekiem un māksliniekiem, salīdzinot, piemēram, ar Rietumu Eiropu un to, kā tur tas notiek, man ir tāda sajūta, ka ir kaut kāda struktūrāla pašcenzūra, kas ir aiz kaut kādām bailēm, ko kāds padomās, lai arī kaut kādā ziņā tas ir absurds, jo tas mākslinieka kontrakts ar sabiedrību patiesībā ir. Tas ir tas, par ko sabiedrība jums ļauj šo privileģēto pozīciju būt māksliniekam, būt mākslā, ka jums ir tā kā jāurda. Jums ir jāurda un jāizaicina un jāpaplašina robežas. Un tad vienlaikus tā institucionālā savažotība, un tad varbūt es neesmu baigi politisks cilvēks, es tā kā labāk rakstīšu par savām emocijām un sajūtām. Es to uzskatu par tādu kaut kādu postkoloniālo traumu, kaut kādas ierobežojumi, kas ir saistīti ar traumu, kuru dēļ cilvēki pašcenzējas un vienlaikus iespējams pat neiedomājas par kaut kādām lietām, kuras būtu pelnījušas, lai tās sāktu vērtīt un pētīt, kā piemēram, laikam man sāpīgākie jautājumi ir par nacionālismu un precīzāk to, kur ir robeža starp nacionālismu un nacismu. Un kur tas ir pašaizsardzība, un kur tas jau tā kā pārsniedz, un kas vispār ir nāciju valsts un mūsu mīlestība pret šo nāciju valsti, kad ir veidojusies nāciju valsts. Vēl soli tālāk paejot folklora, un tas, cik ļoti tā kā visas mūsu etnogrāfiskās folkloras saknes ir piesavinājušies, es to saucu par nacistisko vērtību aizstāvjiem, un tā kā arī vispār, kā ir veidojies mūsu, kā ir ievākts un kā ir noformēts un pasniegts mūsu folkloras mantojums nacionāla romantisma apstākļos, kad Eiropā veidojās nācijas, vai ne? Un kas ir patiešām tā iezemēšanās mūsu zemē un kā atšķirt vienu no otra. Ir ļoti daudz, un vēl interesanti. Es tagad aizgāju baigajā laikam monologā, bet vēl pēdējo lietu es pateikšu, ko, manuprāt, nerisina nevienas mākslas jomas pārstāvi ir vispār mūsu vēstures notikumi un latviešu līdzatbildība visās lietās, kas notika Otrā pasaules kara laikā un pēc tam. Un es gribēju tikai teikt, ka es ļoti priecājos par to, ka ir tagad Latvijas televīzijās redzēt tāds raidījums. Es aizmirsu, kā sauc, ko Ingus Bērziņš vada, kas beidzot sāk runāt par kaut kādiem vēstures notikumiem no visām pusēm. Tā kā nevairoties arī no kaut kādiem nepopulāriem viedokļiem, kā piemēram mazliet sākt graut to vadoņu kultu un tā tālāk. Jā. Bet te arī kaut kādā ziņā, man liekas, ir nevis atbilde, bet tu iezīmē tās tēmas, jo es, protams, arī esmu novērojis kaut ko līdzīgu. No manas perspektīvas man arī liekas, ka šīs tēmas netiek risinātas un netiek risinātas pietiekami. Tā kā literatūras un kultūras un vispār mākslas darbos, bet tajā pašā laikā, cik ir gadījies novērot kaut kādas, tie nav mākslas darbi, tie nav literatūras darbi, bet diskusijas pat vai sociālajos tīklos, tad mēs varam redzēt, ka arī, literatūras vidē labi pazīstami cilvēki vēršas pret to dažkārt diezgan agresīvi. Tas ir parasti bijis, runājot tieši par
jautājumiem, kas ir saistīti ar Palestīnu un Izraēlu, rodas sajūta, ka pat diskusija tādā normālā tonī par to nav iespējama. Un tāpēc es vedinu uz tiem jautājumiem par to, vai mēs necenzējam viens otru, jo mēs varam nepiekrist, bet ka tie jautājumi ir kaut kā aizvien tik ļoti sāsināti un ļoti jūtīgi, ka dažkārt šķiet, ka kur vēl kaut kādus mākslas darbus par to radīt, par to, ka sarunāties nevar tādā mierīgā tonī. Jā, Palestīna, tas, man liekas, ir vēl viens atsevišķs temats, par kuru varētu. Bet kādā mērā tas ir saistīts ar to vēstures izvērtējumu un koloniālismu. Tikai tāpēc es to pieminēju. Jā. Anna, vai tad ir? Tā kā par vēsturi domājot, redzi, tu pieminēji, ka tu esi apzinājusies kaut kādus iespējamus pašcenzūras gadījumus. Es domāju, ka tas ir ļoti augsts apzinātības līmenis, ka pat, ja tas ir tikai nedaudz. Jo, rādi, kurš cilvēks pateiks, man ir pašcenzūra, es neesmu brīvs mākslinieks, kad es rakstu, es izjūtu pašcenzūru. Es teiksim, nevaru sevi tā kā tiešām veidā ļoti daudz piefiksēt. Man šķiet, ka es rakstu jau arī nefiltrē. Man grāja ļoti daudz lietas, ko es gribētu. Bet es gribēju pateikt par mantojumu, ka tu arī pieminēji vēsturisko mantojumu. Man ienāca prātā tāda saruna, kad es liku promocijas eksāmenu par latviešu 70 kaut kādu literatūru, un es stāstu, ka tur rakstnieki, dzejnieki ļoti daudz lieto zemtekstu, tāpēc, ka viņi nevarēja pateikt tieši. Un Silvija Radzoba vēl bija dzīva, un viņa man tā jautā, ka vai jums nešķiet, ka zemteksts ir arī māksliniecisks paņēmiens? Un es saku, jā, protams, bet es to nepateicu, bet jautājums jau ir par to, cik bieži tu to māksliniecisko paņēmienu lieto. Un es izaugu tā kā zemtekstu vislielākajā, visauglīgākajā zemtekstu laikā. Viss apkārt bija zemteksti. Es vienkārši es pieaugu un es runāju zemtekstos. Un savu apzināto dzīvi brīvajā Latvijā, man šķiet, ka man ir bijis tāds ceļš no zemtekstiem uz tiešāku runāšanu, bet es arī joprojām literatūrā un arī savos tekstos, jebkādos, mēs izmantojam ļoti daudz metonīmiju arī neapzināti. Jā, tā kā nav tik vienkārši, ka ja es runāšu par Palestīnu, tad draugi mani neatbalstīs. Bet, tas, protams, arī to arī var sākt apzināties. Ka ir arī šādas dažādas bailes, ko mēs varam formulēt, bet man šķiet, ka bīstamākas ir tās, ko mēs arī pat sev nevaram tā kā īsti pateikt un apzināties. Palestīnas gadījumā ir ļoti daudz piemēru, ko varētu saukt, ja ne par cenzūru, par ļoti nopietnu izteiksmu brīvības ierobežošanu. Varbūt, ka tev ir arī kādi piemēri. Grūti pat, ja jautājums ir literatūrā, tādā ziņā, man liekas, ka drīzāk pietrūkst iespējams, arī man patika punktumam bija šī publikācija ar latviešu dzejnieku tekstiem par Palestīnu. Es savēju biju uzrakstījusi jau tur neatceros 2 gadus iepriekš, ka nav kaut kāda formāta, kur kāds nopublicē vienu dzejoli, un loģiski domājot par to, kā strādā literatūras publicistika, visiem ir kaut kāds gada budžets. Un, man liekas, ka neviens nepraktizē šobrīd tādu, ka tu vari kaut kur ērt vienu. Jo politiski teksti viņi arī noveco tomēr dienas beigās. Bet tādā sabiedrības diskusijā es domāju, ka es nekādā mērā nevaru noliekt, ka tas ir jautājums, kur pastāv arī cenzūra šajā visplašākajā nozīmē. Bet, es nezinu, man piemēram bija tāda neērta situācija, kuras aizgāju uz raidījumu krustpunktā runāt par to, vai Latvijai būtu jāatzīst Palestīnas valstiskums.
Un pēc tam portāls LV uztaisīja par mani ziņu, ka esmu izteikusies, ka Izraela ir imperialistiska valsts. Tā kā es neesmu ļoti revelanta, tas ir kaut kāds pirmais, apmēram, kas parādās, kad mani iegūlē. Es saprotu, ka es šobrīd, principā, ja es gribētu, piemēram, kādreiz nomainīt darbu, un tas visiem tur rādās sejā, un es jūtos diezgan neveikli par šo situāciju, jo, manuprāt, tā ziņa nav īpaši labi uzrakstīta, vai ne? Tur ir ļoti tāds vispārināts apraksts, ka politologi šim viedoklim nepiekrīt, un tā. Bet no otras puses, viņi šo ziņu uzrakstīja, un tādu īstu saku jau manā dzīvē nav. Lai varētu teikt, ka viņi kaut kādā mērā ir mani nocenzējuši. Ka portālu redaktori vai vispār kaut kāda institūcija pārstāvji nevarētu publiski dalīties ar šādu viedokli. Bet kā tev liekas, vai tu varētu dabūt darbu kultūras ministrijā? Droši, es nezinu. Man liekas, ka šīs sekas jau mēs arī neapzināmies, jo es arī varu atrast internetā šādus kaut kādus, un arī ar Latvijas pēdu vārdu saistītus dažādus tēnku rakstīņus, kas ir daudz ko sagrozītā veidā publicējuši, piedēvējot kaut kādus uzskatus. Manā gadījumā ne izteikumus, bet drīzāk, kas ir tas, par ko es iestājos, vai kas ir tas, par ko iestājas, piemēram, Latvijas pēda, kas, protams, neatbilst patiesībai. Un es arī par to tā īpaši nesatraucos. Protams, tad, kad tas notiek, tas ir varbūt sāpīgi, nepatīkami, jo nav patīkami lasīt par sevi riebīgas, nejaukas lietas, īpaši, tad, ja viņas neatbilst patiesībai. Bet es jau nevaru nevaru nekad uzzināt, kāds varbūt ir tas ietekmes loks, cik tālu tas aizsniedzas un kur varbūt kādā brīdī tas kaut kādā veidā ietekmēs manu dzīvi. Protams, es kopumā jūtos tā, ka ka es esmu dažādu iemeslu dēļ tādā situācijā, ka es varu teikt un rakstīt, ko es vēlos, un tas mani neietekmēs, bet es jau to nekad līdz galam nezinu. Es vēl gribēju mazliet atgriezties pie tā, ko Anna, tu teici par to, ka tas ir, ka vispār tas ir diezgan grūti nonākt pie tāda secinājuma, ka es sevi cenzēju, vai ka tā ir pašcenzūra. Un es noteikti arī tam piekrītu. Man arī šķiet, ka tas ir grūti, bet jā, tieši tas man liek kaut kā arī apzināties, ka tur droši vien ir vēl kaut kāds tas slānis, par ko es pat nenojaušu. Man liekas, ka es varbūt nerakstu, jo man ir tā sajūta, ka es varbūt slikti uzrakstīšu, bet ka iemesli ir kaut kādi citi. Un tas arī kaut kas tāds, ko vispār grūti ielikt vārdos, un ka tā robeža ir tik kaut kāda neieraugāma starp to, kas ir pašcenzūra un starp to, kas vienkārši ir sajūta, ka man nav jāraksta šobrīd par šo tēmu. Jā, vai tu gribēji vēl kaut ko? Jā, man liekas, ka tā lieta ir labāk ieraugām, un šeit mēs nonākam pie vispār tāda jautājuma kā mākslinieka un rakstnieka politiskā atbildība, vai tu saproti, ko tu dari? Par ko tu saņem publisko pasūtījumu un kāpēc tu to dari. Un man liekas, ka es pat uzskatu, ka tas ir jebkura radoša darbinieka pienākums visu laiku būt ar sevi tādā iekšējā dialogā. Un tad arī tas jautājums par pašcenzūru, un varbūt es kaut ko nobijos, bet tomēr ir to vērts, ka arī tur tas kaut kādā ziņā kļūst skaidrāks. Jā. Bet vēl es gribēju piebilst, varbūt off-topikā, bet mēs esam Raiņa muzejā. Es nesen palasīju Raiņa piezīmes no viņa 1929. gada ekskursijas uz Palestīnu, kur viņš, es teiktu, ka tur ir redzama milzīga cionisma ietekme uz to, kā viņš vispār iet un kā viņš skatās. Un tur ir Jēkaba kaps, bet tie netīrie arābi ir izžāvuši savu veļu pāri tur Jēkaba kapam. Viņš ir ļoti vīlies visā tajā, ko viņš redz, un tur ir tādas pamatīgas, treknas islamofobijas, visādas pazīmes. Un man liekas, tas ir kaut kas, ko varbūt varētu kāds rakstnieks vai mākslinieks vai dejotājs pacelt par cionisma ietekmi uz latviešu domāšanu. Liekas, tas, ka Rainis tā savā laikā ir rakstīts, protams, to mēs varam šķistu, ka no šī brīža perspektīvas mēs varētu kritiski uz to paskatīties, bet tas, ka varbūt man liekas tiešām vajadzētu, bet tas, kas man liekas tiešām problemātiski, ir Kārlis Kolmans izmanto tieši šīs Raiņa dienas grāmatas, lai pilnībā kā nopietnībā atsaucoties uz Raiņa dienas grāmatām teiktu, ka arābi ir netīri, ka viņi neprot pārvaldīt savu valsti un kāpēc kāds viņiem rīko pasākumu, kas ir veltīts viņu civilo dzīvotāju bojāgājušajiem upuriem. Un tas, man liekas, ir kaut kāds tāds
es nezinu, kā to pateikt korekti, un es droši vien lasīšu par sevi daudz sliktu lietu, bet kas ir tas par kaut kādu apziņas līmeni, kurā tik ļoti iztrūkst kritiska skatījuma, un rodas sajūta, ka šis ir arguments, lai attaisnotu genocīdu, vai lai teiktu, ka tās ir lietas, kas ir rakstītas. Naida runa vienkārši, kas arī ir starp citu satversmē. Es domāju, ka šādi ir daži gadījumi, kad cenzūra varbūt nekaitētu. Tā. Es to reizēm sev maigāk formulēju tā, ka dažkārt cilvēki varētu izmantot savu iespēju paklusēt, bet es vienkārši baidos teikt, ka Cenzūra nekaitētu. cenzūra nekaitētu, varbūt mēs varam palikt. Pašcenzūra. Agnes, tu jau pieminēji kaut kādas tēmas, kas neizskan, varbūt pietiekami, kas netiek vērtītas kultūras telpā un literatūrā. Un tad, mēs nonācām pie Palestīnas, bet es gribu arī jums visām pajautāt, vai domājot par jaunāko literatūru, jums ir sajūta, ka ir kaut kādas, varbūt vēl bez pieminētajām sabiedrībā tiešām aktuāls tēmas, kas varbūt literatūrā šobrīd neatspoguļojas. Tad, protams, ļoti relevants ir arī Agneses pieminētais, ka literatūra un publicistika strādā kaut kādā veidā tā, ka teksti var arī tapt, bet viņi netiek publicēti. Tā kā mēs varbūt arī nevaram zināt, bet kaut kādus tomēr novērojumus mēs varam izdarīt. Jā, vai ir kaut kādas tēmas, problēmas, jautājumi, kas varbūt par kuriem darbi netop šobrīd literatūrā un saruna nenotiek literatūras vidas ietvaros, bet vajadzētu, un vai jums ir kaut kādas spekulācijas, kāpēc tas tā ir, vai autors šīs tēmas neinteresē, autori baidās par tām rakstīt, vai varbūt literatūras vide vienkārši nav pieejama vai atvērta kaut kādām sabiedrības grupām. Es jau ieskicēju, bet es varbūt pateikšu nedaudz plašāk. Ir kaut kāda arī izglītības un pašizglītības tradīcija Latvijas mākslā, un rakstnieku gadījumā tā vairāk ir pašizglītība, protams, kas ļoti koncentrējas uz formu, un tā kā tas man bija laikam pirmā tāda mana sadursme ar dzeju, ka es vienkārši sapratu, vienā brīdī man apkārt sākas tā kā valodas kults, un to vien visi runā tādi 25-gadīgi valoda. Tā kā, ka ir kaut kāds tāds milzīgs spiediens koncentrēties uz formu un daudz mazāk runāt par kontekstu, par politiku, par nozīmi. Un to var attiecināt gan uz latviešu vizuālo mākslu, piemēram, uz glezniecību, kur tiek pārsvarā mācīts triepiens, bet daudz mazāk tiek runāts par šī cilvēku vietu viņa laikā, viņa sabiedrībā, un arī iespējams par viņa personisko emocionālo pārdzīvojumu, politisko nozīmi. Bet jā, lai cik labāk atbild tēmām konkrēti. Man liekas, arī šī ļoti svarīga piebilde. Tā kā jūs varat atbildēt arī plašāk, ja jums arī ir nevis tēmas, bet jā. Jā, tas laikam arī ir tā kā kopumā mainījies tikai salīdzinoši nesen, jo arī manā jaunībā, jo mums bija tā kopīga jaunība, arī bija tā kā stilīgi bija rakstīt, estētiski. Un par to ziņu bija, ka ja viņi tur kaut kur bija, tad tas bija tā kā pakārtots jautājums. Un vēl arī tagad ir pietiekami spēcīgs tas uzskats, ka skaistajam ir jābūt virs īstā, kaut gan tas viens otru neizslēdz. Kas tad ir tās tēmas, kas nav bijušas, teiksim, vēsturiski, tu minēji to Ulmaņa laika glorificēšanu un to dekonstrukciju, kas varētu
sekot. Jo vēl pirms 20 gadiem likās ļoti asi, ka Belševica billē neidealizē Ulmaņu laikus. Kaut gan, kas tad tur ir? Tur ir aprakstīts vienkārši bildes nabadzīgā dzīve. Un tad par to pašu holokaustu, ebreju iznīcināšanu, kad pirms 15 gadiem Inga Gaila par to sāka rakstīt dzeju, tā bija tā kā novatoriska tēma. Tagad jau visi par to raksta. Tagad ir otrā. Tagad visi baidās būt antisemīti. Ja kādreiz tas antisemītisms bija daudz lielāks pirms 15 gadiem, un tagad ir kaut kāda tāda apgriešanās notikusi. Man šķiet, ka arī es domāju, vai nabadzības reprezentācija ir pietiekama. It kā tā ir tikusi atspoguļot ļoti daudzos prozas darbos, bet varbūt bez tādas kritiskas paskatīšanās uz iemesliem. Ja neskaidrs, piemēram, ka Gunta Grēpša nobļaujās zāveļi. Kaut kas tāds. Un arī kvīru identitātes, transpersonas. Tagad mēs joprojām varam saskaitīt uz pirkstiem tos gadījumus, kad ir tikušas reprezentētas literatūrā. Un arī, es esmu domājusi arī par to, ka, teiksim, dažādas slimības un nespējas pieredzes un psihiskās veselības problēmas nav atspoguļotas, bet tur vismaz mēs arī varam saprast to iemeslu. Mums pirms dažiem mēnešiem šeit bija Latvijas pēnu lasījumi, kas bija veltīti nespējai un neiroatšķirībai, un tad beigās jau viss bija labi, bet vienu brīdi likās tā, ka tu esi pasūtījis neiroatšķirīgiem cilvēkiem tekstu, un neviens viņus neuzrakstīs, tāpēc, ka viņi nav spējīgi to izdarīt. Tāpat kā arī cilvēki. Konkrētā termiņā. Jā, neiekļausies termiņā. Kad tas... Vai teiksim, tas pats ir kā, ka nevar atspoguļot demenci, jo cilvēks nav spējīgs dokumentēt savu demenci. Tad, kad šo pavasaru iznāks Roalda Dobrovenska grāmata Manas demences hronika, ko es mazliet palasīju oriģinālu valodā, un es domāju, ka tas būs ārkārtīgi interesants darbs, bet arī tu vari dokumentēt demenci līdz kaut kādai robežai, tāpēc, ka vairums demences slimnieku viņi jau nerunā. Ja tā var teikt, slimnieki. Viņi jau nerunā par to savu demences pieredzi, viņi parasti atcerās jaunību un dara to diezgan labā valodā. Mēs nevaram to izsakot līdzi, kā tas notiek. Es laikam nestrukturēt aizrunājos no tavu jautājumu. Nē, man liekas, ka ļoti svarīgi, vairākas lietas, ko tu teici, bija ļoti svarīgas, bet arī tas, ka tas nav tikai par tēmām, kas netiek atspoguļotas, bet par to, kā mēs rādām konkrētas tēmas. Jo, varētu kā, vismaz man reizēm ir tāda sajūta, ka droši vien arī varbūt, piekritīs arī citi, ka latviešu literatūra nav pietiekami politiska, ņemot vērā to, kādā laikmetā mēs dzīvojam. Un tajā pašā laikā nav jau tā, ka jaunākajā literatūrā nebūtu dažādu sociālu problēmu. Tādā nozīmē, ka viņas tur neparādītos. Ir jau arī tas izteikums, ko dažkārt attiecina vispār uz kādu laikmetīgo mākslu, bet man liekas arī tieši uz literatūru, ka tur ir tikai černa, ka mēs negribam par to lasīt, jo tas viss ir drūmi, nomācoši. Tad tās problēmas un tā sociālā realitāte tur ir. Tevis pieminētā nabadzība, bet jautājums, no kādas perspektīvas, vai tā ir viens vai tā ir autora paša perspektīva, ja mēs runājam par kaut kādām būt ievainojumām grupām, bet vai tas to romantizē vai kaut kā poetizē, vai mēģina par to uzrakstīt skaistu tekstu, kas mums varbūt arī neliek sevi konfrontēt ar kaut kādiem dziļākām sociālpolitiskām problēmām. Jā, tā kā šis man liekas arī ļoti nozīmīgs tāds aspekts. Un kāpēc autori izvēlas rakstīt kaut kādā konkrētā veidā?
Jā, Agnese, vai tev ir tēmas, ko tu gribētu redzēt vairāk, vai varbūt forma, ko tu gribētu redzēt citādāk vai vairāk? Vai... Es nesen lasot Ivara Steinberga publikāciju punktumā noķēru, ka tā laikam bija pirmā reize, kur es redzēju, ka kāds no latviski rakstošajiem reflektē par šo jauno fašismu vilni, un tad es iedomājos, ka tā ir vēl tāda neaptvērta teritorija. Jo par Ukrainu arī ir rakstīts pietiekami maz tādā pavisam laikmatīgā formā, bet kaut kas jau tā kā ir. Un tad es sapratu, ka šis kas ir Trumpa prezidentūras otrās pirmais gads, ko tas viss ir mainījis, tas bija tāds pirmais precedents. Varbūt droši vien kaut kas vēl šajā virzienā. Es ceru, ka kaut kad tiks uzrakstīts. Jā. Man droši vien liekas, ka noderīgi būtu tas, ko jau visi ir atkārtojuši vairāk kārt, ka vispār arī joprojām es jūtu kaut kādu skepsi vispār pret joprojām pret tekstiem, kuros forma vispār netiek ļoti pienācīgi ņemt vērā. Es arī tad, kad es rakstu primāri domāju par saturu un tā, un es sagaidu, ka neizbēgami teksti, kas reflektē par aktuālo. Varbūt nav tik strukturēti vai no atskaņām un citādi apstrādāti. Jā, mēs jau vairāk kārt no dažādiem rakursiem pieskārāmies pašcenzūrai. Es vēlreiz varbūt gribu to jau tuvojoties sarunas noslēgumu un to kaut kā vēlreiz mēģināt pie tā atgriezties, lai es saprotu, ka iespējams tas ir kaut kas tāds tik ļoti zemslānī, ka to grūti varbūt identificēt, bet vai varbūt ir kādas kaut kādi procesi, prakses vai tendences, ko jūs gribētu redzēt literatūras vidē, kas jums palīdzētu, respektīvi, ja jūs paši saskaraties ar, vai identificētu, ka saskaraties ar pašcenzūru, kas varētu jūs iedrošināt rakstīt arī par kaut kādām tēmām, kas varbūt ir grūtas un bailīgas, bet vienlaikus arī interesantas. Jā, vai ir kaut kādi jau tagad palīdzīgi mehānismi, un vai ir kaut kas, varbūt, kas struktūrāli varētu mainīties, lai tas būtu kaut kā vienkāršāk? Man viena gribās pieminēt, es nezinu, vai tas būs smuki, jo es tur esmu daļēji iesaistīta, bet tā galvenokārt tā bija manas kolēģes Strāvā Elvīras Blomas ideja. Un, es biju iesaistīta kā redaktora, bet nevis kā idejas autora, un tāpēc es tomēr uzslavēšu. Iznāca pagājušajā gadā sieviešu autobiogrāfiju krājums atbildes, kas bija primāri tā bija Elvīras Blomas ideja, kā pēc kāda parauga to rakstīt. Un viņa arī vispirms nopublicēja, kā zviedru dzejniece Sonja Okesone 60. gados ir sniegusi atbildi Ferlinghetī, un pēc tam arī savu tekstu un Ingas Gailes tekstu, kas uzsāka šo atbilžu sēriju latviešu dzejā, un viņa aicināja Latvijas autorus rakstīt par savu dzīvi. Un tā forma, viņa ir ļoti pateicīga, lai tas paraugs, viņš nebija kaut kas tāds, kas savažo, bet tieši otrādi viņš bija diezgan atbrīvojošs, un viņa arī iedeva tam tādu drošu telpu, šo drukāto grāmatiņu, kur neviens nevar ierakstīt tavu ļaunu komentāru, un kur ir daudz citu tādu pašu dzejnieču, un tas rezultāts bija ļoti, ļoti labs gan no īstuma, gan no skaistuma viedokļa. Vairākas jau pazīstamas dzejnieces tur ir publicētas, un arī vesela virkne iepriekš mazāk pazīstamu autoru atraisījās un uzrakstīja dažādas sāpīgas un svarīgas lietas par savu dzīvi. Jā, varētu teikt redakciju politika.
Tā kā īstenībā šeit tieši literatūrā tas laikam ir tieši redakciju arī kaut kas, ko redakcijas varētu darīt, tad, kur viņas jūt šo iztrūkumu. Ar ko Satorija jau nodarbojas. Es nezinu, man liekas, gan Satorija, gan Strāva ir ļoti labi piemēri. Un gan punktum, jā. Man liekas, ir interesanti, ka tu saki, ka atbildēs uzrakstīt tekstus arī tādus autorus, un tas arī bija rakstīts ievadā, kurus citkārt neidentificējas kā dzēnieks. Jā, un pēc tam to Facebookā pārmet šo formulējumu, kas bija ierakstīts recenzijā, bet kas bija ierakstīts iespējams ietekmējoties no tā mana izteikuma. Bet tur bija patiešām autors, es nezinu, vai identificēs vai ne, bet viņš nebija pazīstams kā dzēnieks, kurām tā ir pirmā publikācija, teiksim, vai kas nebija publicējušas dzēju, bet, piemēram, Jūta Ants Ķirks, kas ir teātru zinātniece un teātru vēstneša redaktore un arī lieliska korektore, un šķiet, ka viņai tā bija pirmā ceļoļa publikācija, ko viņa iesūtīja grāmatiņai par izdegšanu. Un tāds autors bija vairākas, kurām tā bija vai pirmā publikācija, vai viena no pirmajām. Tas ir īstenībā ļoti interesanti, jo tad ir, tas liek domāt par to, ka vai viņas ir uzrakstījušas specifiski tieši šim projektam, kā noteikti tie dzējoļi ir rakstīti specifiski šim projektam, vai arī varbūt kaut kādi jau idejas un līdzīgi teksti jau iepriekš ir tapuši, bet nav bijis konteksts, kur to publicēt. Un tas kaut kādā ziņā arī griežas pie tā, vai literatūra ir. Un droši vien teikt, ka literatūra nav pieejama visiem, tas ir arī liels jautājums, ko mēs neatvērsim vairs šobrīd. Bet droši vien jau, ka pašiem mums literatūras vidas iekšienē gribas teikt, ka tā ir ļoti iekļaujoša un ļoti daudzveidīga, bet vai tā tiešām ir? Un man liekas, ka šis, ka tāda veida projekts arī ļoti skaidri parāda, ka tas iedrošinājums palīdz. Un tā tiešām bija brīnišķīga grāmata. Varbūt arī parādīties jaunām balsīm. Agnes? Jā, es arī piekrītu, ka atbildes bija lielisks krājums. Es domāju, ka arī tāda ļoti vispārīga atbilde arī pieņemt cilvēku tiesības kļūdīties vai kaut kā mainīt savu viedokli par kaut ko, jo man liekas, citreiz arī īpaši rakstot politiskus tekstus, man ir kaut kādas bailes, kas mainīšu savu viedokli, ja es vēl tā nedomāšu, tas jau būs kaut kur uzrakstīts un nāks ārā jauna informācija. Un tagad viss man pieminēja šo vienu dzējas publikāciju kaut kādā pirms 10 gadiem, un jo liekas, ka vispār publicēšanās, brīdis, kurā es nonāku pie autoriem, viņš sasniedz kaut kādu ierāmējumu, un tas tagad ir noticis vai ne, un viss. Bet, man vienkārši ļoti patīk, ka cilvēki arī ir gatavi pieņemt to, ka tu pēc laika, maini savu viedokli vai kaut kā vispār, Tas, ko tu teici, piemēram, Palestīnas diskusijas iztrūkumā, ka liela problēma ir ne tikai cionisms, bet tas, ka vispār nav iespējams par ļoti daudz ko sarunāties. Un tad droši vien neagresīva komunikācija būtu ļoti liels priekšnoteikums tam, lai cilvēki vispār būtu gatavi paši sev formulēt kaut kādas domas, un tad vēlāk varbūt tās piedāvāt arī žurnāliem vai citu veidu publikācijām. Jā, tās pieredzes, tās telpas nav apmēbelētas. Tas, ko teici, sajūtu, ka mums trūkst vārdu runāt par kaut kādām lietām, un citreiz tikko par to sāk runāt, tad tas pats pirmais rezultāts, kas nāk ārā, ir tāds mazliet krinžīgs, jo par to tas pietiekami nav sagremots. Lai tas būtu uzreiz mākslinieciski augstvērtīgs produkts, bet, manuprāt, ka viss, ko var redakcijas un redaktori darīt, man liekas, ir ļoti svētīgi. Un vēl varētu minēt arī kaut kādu lielāko apmaiņu un interesēšanos par to, kas notiek aiz šīs valsts robežām. Ir sevišķi ārpus postkoloniālās telpas, kuru savažo, kur ir vienu un to pašu važu un iedomāto griestu tā kā apspiesta.
Man liekas, ka tā ir tāda ļoti tipiska un izplatīta problēma par to, ka tad, kad kaut kas tiek publicēts, tad varbūt ir parādījusies jau cita veida informācija, bet es nezinu, varbūt droši vien, ja es tā jūtos, tad tā jūtas, es pieņemu arī citi autori, ka vismaz man ar katru grāmatu ir bijusi tāda sajūta, ka tad, kad viņi iznāk, tur noteikti ir kaut kāda tēma vai jautājums, par ko es kaut ko esmu uzrakstījis. Tas pat var nebūt tā kā super politizēts, bet par kuru es jau jūtos kaut kā citādāk, un es gribētu paust savu nostāju arī varbūt kaut kā, izvēloties citus vārdus, izvēloties kaut kādu citu leņķi. Varbūt tas pat nav par vārdiem, bet tas ir kaut kas neizbēgams, ka tas kaut kāds process visu laiku notiek. Un tad tas, kas ir publicēts īpaši grāmatā, tas spoguļo kaut kādu noteiktu laika periodu. Jā. Vai ir kaut kas tāds, ko es jums neesmu pajautājusi par cenzūru, par pašcenzūru vai par koloniālismu vai ar to saistīto, bet ko jums liktos ļoti svarīgi vēl šobrīd ienest šajā sarunā, piebilst? Man būtu ļoti interesanti dzirdēt auditoriju vai auditorijā kaut ko piebilst. Jā, es arī tieši pēc tam grasos dot iespēju auditorijai arī jautājumi un komentāri. Bet... Es domāju, dodam iespēju auditoriju. Labi. Vai jums ir kādi jautājumi, komentāri? Ja jautājumi, tad, ja tie ir adresēti kādai no mums konkrēti, tad arī to var pateikt. Bet jā, jautājumi, komentāri. Paldies par sarunu. Daudz bija koncentrēta saruna tieši uz pašcenzūru. Un man likās, ka kaut kādā mērā minimizēta bija cenzūra, kas nāk no valsts un varas un institūcijām. Kā piemēram, iebiedēšana un no institūcijām likšana izņemt specifiskas frāzes, kas mums ir ar tieslietām aizliegts Latvijā, piemēram, no upes līdz jūrai valstīm uz brīva. Kā piemērs, vai arī par kaut kādu akadēmisko prezentāciju studentu runu, kas tiek pielīdzināta pretvalstiskai rīcībai, kā to darīja arī PSRS, un tad deportācija šo cilvēku. Vai tas, ka šādas darbības tik un tā notiek, vienkārši nenozīmē, ka cilvēki, kas raksta, cilvēks publicē, vienkārši iekļaujās šajos valsts nostādītajos rāmjos, un tāpēc, ka netiek iets ārā no šiem rāmjiem, tāpēc netiek liela saskarsme nenotiek ar to cenzūru un to, kas netiek izjusts tik ļoti. Un tāpēc, ka tiek iekļauties rāmjos runa. Tā kā daļēji droši vien es arī domāju, piemēram, es domāju, ka tur varētu būt arī diezgan lielas atšķirības, piemēram, starp kaut kādu literatūras vai aktīvismu vidi. Arī tas, ko Anna teica, ka viņa pagājušajā gadā ir bijusi uz 5 protestiem, un tā kā viss ir bijis ļoti droši. Es arī kā protestu apmeklētāja vienmēr jūtos ļoti aizsargāta, bet es arī varu atzīt, piemēram, ka organizatoru pusē, piemēram, pretestība, ar ko sastopas par brīvu Palestīnu vai maiznieci, kas ir vienkārši ļoti neproporcionāli, kurā uz kaut kādu nepieteiktu reivu ierodas institūcijas ar laivām un tik nenormāli milzīgā skaitā, kas daudzkārt pārsniedz apmeklētāju vai pat rīkotāju skaitu. Tas ir iebiedēšana. Arī tad, ja uz to, protams, vienkārši skatās. Viņi var atsaukties uz objektīvi pamatotu punktu likumā, un viņiem ir tiesības ierasties, bet tur ir tās neproporcionalitātes fenomens, kur ir ļoti grūti kaut kā formulēt, tāpēc, ka tā atsaukšanās notiek uz likumu vai kaut kāda veida rakstītu hierarhisku status, ko nevar apšaubīt, un viņš tur ir ļoti arī pamatots. Bet literatūrā, piemēram, kāpēc šāda veida pieredzes neparādās, droši vien, ka zināmā mērā, ka ne visi autori ir aktīvisti, vai arī kāpēc aktīvistu teksti kaut kā neienāk tik daudz. Tā ir droši vien
kaut kādā brīdī vienkārši tas, ka visi maisās par saviem burbuļiem, varbūt arī. Un kaut kā ir kaut kā jānāk vai nu klajā vēl kaut kādiem citiem žurnāliem, kuri savukārt nāk no šitā burbuļa, kuru acīm redzam kaut kas, ja neiznāk, ka netiek pamanīts. Jā, varētu piebilst, ka man liekas, ka šausmīga problēma Latvijas literatūras vidē, kas man ļoti pietrūkst, ir visādi samizdati un zīni ar daudz politiski drosmīgāku saturu nekā tas ir šobrīd. Jo, protams, vai mēs dzīvojam valstī, kas ir tā kā pilnīgi brīva un demokrātiska, un par kuru vienmēr ir tāda sajūta, ka viņi pieņem pareizos lēmumus šajā cenzūras sakarā. Nē. Man liekas šausmīgi gan tas, kas notiek ar Palestīnu, gan šausmīgi tas, kas notiek ar krievu valodas cenzēšanu, gan arī... Tā man bija vēl viens piemērs, bet aizmirsu. Šodien atkal tikko ir nācis klajā kaut kādi jauni fakti par Trumpa attiecībām ar nepilngadīgām personām un viņu sišanu. Un kamēr mēs valsts līmenī viņam lūdzam piešķirt Nobeli, jo viņš to grib. Es domāju, ka šo valsti ir tik daudz par ko kritizēt. Un es ļoti gribētu, tieši kā Agnese teica, aicināt gan aktīvistus vairāk rakstīt un taisīt mākslu, gan arī tos profesionālos māksliniekus mazliet tā kā papurināt savu profesionālās izcilības kažociņu un pievērsties tam, kas mums ir būtiski kā sabiedrībai. To starp sevi arī gribētu aicināt. Jā, es no savas puses varu tikai nosīt atbildot uz šo repliku, ka mēs varbūt koncentrējāmies uz pašcenzūru, tāpēc, ka šī diskusija ir veltīta primāri literatūrai, un tad tā pašcenzūra liekas ļoti loģiska, bet, protams, ka komentējot tos notikumus, kas ir saistīti ar aktīvistu vajāšanu, tur var domāt par to, ka nesamērīgi, kā jau Agnese minēja, tiek izmantots arī tas, ko likuma ietvaros drīkst darīt, bet, protams, ir arī šaubas par to, vai tie jau nav kaut kādā mērā cilvēktiesību pārkāpumi, ja runa ir par konkrēto deportācijas gadījumu. Un, protams, ka šīs lietas ir arī diskusija par cenzūru un pašcenzūru literatūrā pilnībā nevar atdalīt arī no šiem notikumiem. Un, tas ir satraucoši, tas ir bijis arī Latvijas PEN viedoklis, ka cilvēkiem ir tiesības protestēt, ir tiesības paust savu nostāju un viņiem nebūtu jātiek vajātiem. Kaut kādā ziņā varbūt tādu mazliet nenopietni piebildu šim, ka, kā jau šeit izskanēja, ka droši vien literatūrā paust savu nostāju ir drošāk, jo, piemēram, manā pēdējā grāmatā ir viens dzejols, par kur es esmu diezgan pārliecināta, ka valsts drošības dienestas nebūtu par to sajūsmā, bet tā kā ir pagājis jau gads un es neesmu saņēmusi nekādus aicinājumus uz intervijām vai neko tādu, es saprotu, ka neviens to vienkārši nav izlasījis. Un kaut kādā ziņā tas ir ļoti iepriecinoši, bet kaut kādā ziņā tas ir arī ļoti skumji. Ne tā, ka es vēlētos, lai man būtu kaut kādas represijas, bet vienkārši tas apliecina jau to, kas ir izskanējis, ka literatūrā tomēr ir salīdzinoši droši. Un tas paliks neatbildēts jautājums, droši vien šīs diskusijas kontekstā arī kaut kādā ziņā mēs ieskicējām varbūt potenciālās atbildes, bet kāpēc tā sasaiste ar aktīvismu noteikti mazāk nekā mēs to vēlētos. Jā, es gribēju mazliet piebalsot visam, ko jūs sacījāt, bet tāds jautājums, liels paldies par diskusiju, man liekas ļoti vērtīgi. Bet lielais jautājums ir par to profesionalitāti. Cik dzejnieki, mākslinieki, rakstnieki ir tieši šīs profesijas pārstāvji. Man liekas, tā ir arī atbilde uz daudziem jautājumiem par to, par ko raksta, pret ko iestājas, par ko iestājas. Manuprāt, mēs visi dzīvojam tādā ļoti kaut kādā ziņā vietpilsoniskā konkrētā pasaulē, kurā mums ir skaidri noteikumi, kuru mēs neesam drosmīgi kopumā. Tā drosme, uz ko Agnese Krīvada aicināja, man liekas, tā ir tā galvenā atbilde un atslēga, bet mēs visi esam tieši tik drosmīgi, cik mums ir tā telpa būt drosmīgiem.
Man liekas, tā ir diezgan konkrēta atbilde. Diemžēl tieši arī pašcenzūra un tieši tie neuzrakstītie teksti vai uzrakstītie nekur nepublicētie visdrīzāk, manuprāt, ir atbilde uz daudziem šiem jautājumiem, ko jūs šodien skārāt. Es vēl piebildīšu tādu drīzāk repliku, varbūt nevis jautājumus par tēmām, kuras gribētos redzēt vairāk, un, piemēram, gribētos redzēt vairāk tēmas par novecošanu arī tajā skaitā. Un tad, ja mēs aicinām visi kopā aicinām būt drosmīgiem un atspoguļot vienas robežu vērtības vai marginalitātes pozitīvā nozīmē personas, tad mums būtu jābūt kaut kādā ziņā gataviem arī dzirdēt otras puses. Es nerunāju varbūt šajā gadījumā par politiskām lietām, bet īstenībā par visdažādākajām lietām. Tas būtu varbūt arī tas, kāpēc šī pašcenzūra nepietiekamās publikācijas rodas, jo ir kaut kādas tendences, kā jūs arī ļoti norādāt. Man patīk tas Annas stāsts par to, kā pirms 15 gadiem bija un kā šodien. Ja? Tad tieši šādas tendences, manuprāt, arī konkrētos brīžos ir. Un mēs vairāk vai mazāk tomēr arī reflektējam uz to, ko sagaida, kā tas izskatās, diemžēl. Un tāpēc es atkal atgriežos pie tā, kas gribētu minēt tās drosmes, kuras mums varbūt kopīgi visiem pietrūkst. Paldies! Es pieprošu paldies par diskusiju, man tikai tad komentārs par pelēko zonu. Noteikti Agnes Krivas sākumā teica, ka varbūt mēs nerunājam par cenzūru tik ļoti, cik mēs runājam par kaut kādiem ētikas vai vērtības sadursmēm vai izpratnes atšķirībām. Man ir zināmi konkrēti piemēri arī personīgi, kur ir redakcionālā politika tāda, un kas ir izskanējis arī publiski, ka par kvīru grāmatām viņi neraksta. Viens tātad recenzijas nepublicē, otrs ir, kā lūdzu tomēr kaut kādā tiešākā, netiešākā veidā mainīt viedokli no negatīvu uz pozitīvu par grāmatu vai vismaz neitrālu, ar piebildēm, ka nevienam jau negatīvs viedoklis nelīdz. Tā kā es domāju, homofobija ir ļoti izteikta šajā sabiedrībā klātesoša, un es kā kvīru literatūras autori var pateikt, ka es nodarbojos ar pašcenzūru visu laiku. Nav tā kā bail pateikt to pašcenzūru. Es aizbraucu uz tā kā tikties ar Bergenes latviešiem, es viņiem konkrēti pirms pasākuma prasīju, vai es drīkstu teikt, ka es rakstu kvīru literatūru, jo Latvijā mēs par to nerunājam. Un šeit ir arī tas par to drošību literatūrā. Īstenībā mēs varam, tā ir tāda paradoxāla situācija. Mēs varam rakstīt, par ko mēs gribam, mēs īstenībā varam par to publicēt grāmatas, bet jautājums ir, kas notiek ar diskusiju pēc tam par to. Vai vispār mēs cenzējam diskusiju par to, vai mēs to ierobežojam, vai mēs to attīstām, vai mēs par to runājam. Un ir ļoti daudz, es domāju, par kvīru literatūru mēs nerunājam pietiekami vai vispār diskusijā pēc tām grāmatām, kas ir publicētas vai ir bijušas plašāk kaut kur. Par pozitīvo mehānismu šajā sakarā gribu piebilst, es domāju, kvīru dzeļas dienas lielisks pozitīvs mehānisms, kas iedrošina tomēr par to runāt. Ko mēs arī šogad organizēsim ar Latvijas PEN. Tas ir viens. Un par tēmām, kuras mums pietrūkst vai par kurām šobrīd ir ļoti grūti runāt. Ne tikai tāpēc, ka mēs nodarbojamies ar pašcenzūru, bet tāpēc, ka tāda ir valsts nostāja. Es domāju, par Latvijas-Krievu identitāti ir ļoti grūti runāt šobrīd. Praktiski neiespējami. Viens, par ko ir grūti runāt un praktiski neiespējami ārpus Palestīnas, ir vispār migrācijas konteksts, migrācija kā pozitīva vai vienkārši klātesoša tēma mūsu dzīvē vai pasaulē. Un vēl arī tas, ko mēs nodarbojamies kvīru ar pašcenzūru šajā sakarā. Mēs nerunājam par kvīru problēmām, jo mums ir svarīgi radīt pozitīvu narratīvu par kvīriem, primāri homofobiskā sabiedrībā. Bet arī kvīri ir tikai cilvēki ar visādām problēmām, par kurām varbūt pasaulē mazliet vairāk sāks runāt. Tā kā es domāju, paldies par diskusiju, bet es laikam tomēr slēgšos
domāt par to, domāt, ka mēs tomēr tuvojamies cenzūrai un cīnāmies ar to dažādos veidos, un ka mums tā tomēr ir klātsoša, un mēs par to varam runāt šeit. Jā, liels paldies, Elīte, par tavu komentāru. Man liekas, ka te ir tieši tas jautājums, uz ko tu norādīji par to, kas kādā ziņā sasauc arī ar to, ko es jautāju sākumā par to, vai visiem brīvība rakstīt visiem nozīmē vienu un to pašu. Un man liekas, ka te ir tā kaut kāda sociālā situētība, ka mēs ieraugam kaut kādus ierobežojumus vai cenzūras punktus tikai tad, ja mēs ar viņiem privāti saskaramies. Vai, protams, arī, ja mēs ar viņiem privāti saskaramies, tad visticamāk mēs esam arī papētījuši, ka tas ir kaut kāds plašāks fenomens, kā piemēram kvīru literatūras neesamība Latvijā, vai tas, uz ko, kas man arī liekas ļoti, ļoti svarīgi, ko tu minēji, ka diskusijas neesamība pēc tam. Jā, vai jums ir kādas replikas ar replikām? Jā, es vienkārši mēģināju tagad Elīnas aprakstīto situāciju pārlikt, piemēram, uz Nīderlandi, ka valsts finansēts mēdījis atteiktos recenzēt kvīru grāmatas. Un man es vispār nevaru iedomāties šādu situāciju pēdējo 50 gadu laikā. Visticamāk, ka tur būtu pilnīgi pretēji, ka šis valsts finansējums būtu piesaistīts kaut kādiem obligātajiem iekļaušanas nosacījumiem. Un tad mēs nonākam tagad pie finansējuma jautājuma, pie kultūra politikas finansējuma, vai tas būtu jāpiesaista kaut kādām šādām, es domāju, demokrātiskas un wannabe attīstītas sabiedrības kaut kādiem tiem kritērijiem, cik daudz mums vajadzētu. Tāpat kā šobrīd tiek risināts, sieviešu skaits valdēs, vai ne? Vai nevajadzētu kultūra politikā būt regulētām šādām lietām, ka nevarētu šāda patvaļīga redakcionāla politika notikt? Bet neviens jau neteiks tā kā publiski, ka mēs nerecenzējam kvīru grāmatas. Viņi pateiks, grāmata bija slikta. Grāmata mūs neinteresē. To jau tur jau ir tā lieta, ka to nevar tā pierādīt. Jebkurš žurnāls var izdomāt iemeslu, kas varbūt arī daļēji atbildīs patiesībai. Mēs Strāvā arī nevaram norecenzēt visas grāmatas, tāpēc, ka mēs iznākam 4 reizes gadā, mums trūkst recenzentu. Un ja mums droši vien neviens nepārmetīs, ka mēs nerecenzējam kvīru grāmatas, bet tos iemeslus var izdomāt vienmēr, kāpēc tas tā ir. Un nākamais būs tāpat kā ir brēkšana par cenzūru, tā būs brēkšana par kvotām, ko tu pieminēji, ka šādas grāmatas ir obligāti jārecenzē, vai mums tagad būs kaut Tā ir tāda svarīga lieta, man liekas, ka kultūras iestādes daudz par mazu nodarbojas ar kultūru politiku. Kultūras NVO būtu jāiet uz Saeimas sēdēm, būtu vairāk jāizstāv savu viedokli, būtu jādara par to. Pirms vairākiem gadiem, kad tika izstrādāts kultūra politikas nostādnes, tur dominēja latviešu dziesmu svētki, kā vienīgais apmēram kultūras kaut kāds, kas mums ir jāizstāv. Cik daudz no mums klātsošiem, mēs esam daudz kultūras pārstāvju komentējuši šo dokumentu, sniedza kaut kādas, būtībā mēs nenodarbojamies ar to, tāpēc mums arī kā kultūras politiķiem žēl tāda, kāda viņi ir. Kaut kādā mērā tu droši vien var skaidrot arī to, ka kultūras darbinieki ir bieži izdeguši un noguruši. Es vairāk kārt esmu, es neminēšu tagad konkrētus piemērus, lai neaizietu kaut kādās sarunās par to, ka bija tāds gadījums. Domājus par to, ka iespējams šis ir gadījums, kas prasītu kaut kādu oficiālu iesniegumu vai jautājumu, ko tu nevari, jo ir arī neredz tā, ka tu uzraksti ēpastu, kā jau tu arī minēji, tu varbūt saņem kaut kādu atbildi, bet tā atbilde ļoti neskaidri izplūdusi, un viņā nav nekādu tādu pierādījumu, ka būtu, piemēram, notikusi diskriminācija vai ka būtu kaut kāda problēma. Skaidrs, ka konkrētajā institūcijā būtu jāvērš uz sevi kā oficiāli sagatavot iesniegumu, bet tad ir skaidrs, ka tev ir 3 deadline, un tev vienkārši nav spēka to izdarīt. Un tas nav varbūt kaut kāda atbilde vai attaisnojums tam, kāpēc kultūras cilvēki neraksta, bet tas no manas personiskās pieredzes, ka tev, jo marginālākā pozīcijā tu pats atrodies, jo tev ir grūtāk arī uzrakstīt tās oficiālās vēstules. Tas ir būtu kaut kāds viens, tāda intuitīva reakcija, kas man nāk.
kā man gribas uz šo rēģēt. Jā, vai jums ir? Tad varbūt kaut kā kopsavēlkot jāsacina, ka tas arī, vai cik lielā mērā mums ir sajūta, ka mēs saskaramies ar cenzūru vai saskaramies ar pašcenzūru, noteikti, protams, to ietekmē kaut kādi lielāki ģeopolitiski procesi, kas skar mūs visus, bet, protams, ka tās ir arī dažādas specifiskas sociālas situācijas, vai tas ir atkarīgs arī no tā, kādām kopienām mēs piederam, un tie skatījumi noteikti būtu ļoti vērtīgi izcelt arī citus skatījumus un citas perspektīvas. Bet tagad es gribu teikt lielu paldies šīs diskusijas dalībniecēm Agnesei un Annai. Un paldies arī jums par to, ka jūs bijāt klātesoši, un paldies par komentāriem, kas izskanēja arī no publikas.